Labdien, sporta draugi! Mēs atrodamies Upstiem stadionā, kur 13. augustā norisinājās viena no centrālajām, izšķirošajām un pašām svarīgākajām spēlēm Latvijas čempionātā regbijā, kur tikās izsanie cīņu, draugi, biedri un arī reizē pretinieki. Tas ir Garkalna Livonija un Miesnieks Ķekava. Spēles sākumā pirmo sitienu izdarīt tika dots mūsu novada prieksēdētājai Vitai Paulānai, kas ļoti veiksmīgi to izdarīja. Spēle bija interesanta, spraiga. Līdz pēdējai minūtei veči cīnījās par katru bumbu, bet atzīsim šoreiz, ka spēcīgāk bija Miesnieku komandas pārstāvi un var teikt izcīni izšķirošo uzvaru šajā Latvijas čempionātā. Jā, čempionāts vēl nav beidzies, spēles vēl notiks, bet būtībā šis bija atslēgas spēle, lai noteikt, kurš tad būs Latvijas čempions šajā gadā. Laiks bija ideāls, skatītāji, kā vienmēr Upsciena stadionā mūs atkal priecēja ar savu klātbūtni un neskatoties arī uz Latvijas čempionātu, kas norisinās un vēl turpināsies, ir vēl ļoti svarīgs turnīrs, kur arī piedalās mūsu komanda. Tas ir Top Līga, lietuviešu organizētas turnīrs, kur mūsu komanda ir uzsākusi ļoti veiksmīgi, ir uzvara ļoti saspringtā spēlē, spēles galotnē, bet izšķirošās spēles vēl ir priekšā un es ceru, ka tieši mūsu novada komanda tiks līdz finālam un ka cīnīsies par uzvaru šajā turnīrā. Tā kā novēlu visiem spēlētājiem labu veselību, lai ir cīņas spars. Nekas vēl nav zaudēts, cīņa ir priekšā un kā vienmēr visi skatītāji ir gaidīti Upstiem stadionā. Lai jums veiksmīgs šis sezonas noslēgums, visiem veselību, cīņas sparu un sportojam. Paldies!